Re, viss ēters ir te! Jā, vispirms par situāciju, kas notiek Ukrainas austrumos, kur pat labi atrodas mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Gints mums pievienojas tiešraidē. Sveiks, Gint, kur tu esi un kāda situācija ir šodien? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pat labi atrodamies Kramatorskā Ukrainas austrumos Doņetskas apgabalā. Situācija joprojām ir satraucošā, kaut uz vietas faktiski nekas nav mainījies kopš vakardienas vakara. Krievijas karaspēks varbūt arī atklāti ir parādījies separatistu kontrolētāju teritorijā, taču tālākas kustības šķiet Ukrainas teritorijā nav notikušas. Mēs šodien bijām iebraukuši zonā, kas ir pieguļoša kontakta līnijai. Aizbraucām uz vienu apdzīvotu vietu, parunāties tur ar vietējiem cilvēkiem par to vairāk turpmākajo ziņu izlaidumos. Taču, esot ceļā, protams, novērojām, ka ir gan ātrās palīdzības mašīnas ik pa brīdim aizbrauca, gan arī, protams, bruņu tehnika. Līdz ar to Ukrainas bruņotie spēki arī, protams, ir gatavi iespējamam iebrukumam. Un arī, kā minējāt iepriekš, atklāts ir jautājums par to, kādās robežās Krievija atzīst pašpasludinātās Luhanskas un Doņetskas tautas republikas. Pats Putins šovakar paziņoja, ka atzīst šīs te pašpasludinātās republikas robežās, kas ir ne tikai pašlaik faktiskās, bet visu Doņetskas un Luhanskas apgabals, kā par to iestājas paši separātisti, kas nozīmē, ka arī, piemēram, šī pilsēta Kramatorska Maskavas ieskatā ir piedaroša šīm pašpasludinātajām separātistu teritorijām. Vienlaikus gan šķiet Putins no viņa vārdiem noprotams, ka viņa ieskatā pat labam to varētu risināt tiešā sarunā starp separātistiem un Ukrainas valdību. Taču šeit jāpiebilst, ka Ukrainas valdība vienmēr atteikusies iesaistīties tiešās sarunās ar separātistu kaujiniekiem. Līdz ar to situācija joprojām ir saspringta. Šodien runājām arī ar vietējiem iedzīvotājiem šeit Kramatorskā, kur arī piedzīvojuši karu pirms 8 gadiem, kad šeit notika arī kaujas. Paklausīsimies, kāds viņu noskaņojums. Toreiz dažkārt negulējām naktis, mēs turējām logus aizklātus, lai nebūtu redzamas mājas gaismas. Ar melnu drēbi aizklājām logus, tā arī to visu pārdzīvojām. Toties tagad zinu, kas tas ir, dūna zeme. Kad nogulies uz zemes un katrs lādiņš tev iedunas ausī, tas saucas dūna zeme. Nedomāju, ka būs karš. Kara nebūs, viņi vienkārši uzkurina situāciju, nebūs kara. Mēs toreiz te nebijām. Mēs esam no otras, no tās puses. Mēs uz šajieni pārbraucām. No Jasinovatas. Jo tur notika kaujas. Kāda gan tur dzīve? Tajos apstākļos. Nācās braukt uz šajieni, it kā viss sakārtojās, nomierinājās, un tagad atkal sākas kaut kāda nesaprotama situācija. Kas kā būs, nav nejausmas. Nepaņātnā situācija. Kā būdīt, daži bez paņātie. Domāju, ka te tagad visiem ir satraukums kaut kā tā. Droši vien visi visvairāk pārdzīvo, ka nekas nav saprotams. Cerēsim, ka viss būs labi. Arī toreiz, protams, cerējām, ka viss būs labi, tomēr viss izvērtās citādi. Bet domāju, ka šoreiz tomēr neļaus iebrukt šajā pusē. Ja godīgi ir satraukums, negribās te kaut kādu Krievu pasauli, gribētos, lai ir deeskalācija. Bet tā kā Krievija ļoti uzkurina, ir satraukums. Jā, tāds lūk iedzīvotāju viedoklis, ko Gintu šodien uzklausīja, un, protams, tas, ko pasauli šobrīd vēro un izsaka dažādas versijas, baidoties par šo iespējamo Krievijas militāro intervenci, vai kāda ir tava novērojuma? Vai ir jūtama šīs militārās aktivitātes pastiprināšanās? Saskaņā ar Ukrainas apvienoto spēku štābu, kas ir atbildīgs par operācijām pie kontaktlīnijas, šodien līdz 5:00 Ukraina bija novērojusi
apsūdzējusi separātistu kaujiniekus par 47 pamiera pārkāpumiem. Teikšu, ka vakar visas dienas garumā tie bija 84. Tiesa, tas bija visas dienas garumā, un vakar arī tika ziņots par 2 bojā gājušiem Ukrainas karavīriem un vairāk nekā 10 ievainotiem. Pēdējās dienās ir tiešām bijusi pastiprināta militārā spriedze un apšaudes ap kontaktlīniju. Bet šorīt no rīta mēs bijām apvienoto spēku štābā, un uz to brīdi šķita, ka tā militāra aktivitāte varētu būt nedaudz samazinājusies, ņemot, tas bija gan no rīta, varbūt tagad tiek publicitāti jaunākie dati, un tā situācija ir trauslāka jau. Satraukums joprojām arī ir par dezinformāciju šajā pusē, par tā sauktajām viltus ziņām, kad Krievijas medijos kaut kur tiek publicēti kādi attēli vai video par it kā notikušiem ukraiņu uzbrukumiem, ko Kieva kategoriski noliedz un sauc par viltus ziņām. Aprunājāmies arī ar apvienoto spēku štāba komandiera vietnieku par to, kā Ukraina varētu cīnīties pret šīm te viltus ziņām un tieši Krievijas sabiedrības varbūt ietekmēšanu ar tām. Lūk komentārs. Ir ļoti grūti komentēt tādu kareivju rīcību, kas nekad nenēsā pašu atpazīšanas zīmes, un ir ļoti grūti komentēt tādas valsts rīcību, kas olimpiskajās spēlēs nenes savu karogu.